Re! Viss ēters ir te! Otro dienu Latvijā spēkā ir stingri ierobežojumi, jeb tā saucamais lockdowns, ar ko dažādās dzīves jomās jārēķinās līdz 15. novembrim. Arī tādos nozīmīgos dzīves notikumos kā kāzas, kristības, arī bēres. Kāda ir nosacījuma šādu pasākumu rīkošanā pašlaik? Kas atļauts, kas liegts un kas jāņem vērā? To izskaidrot mums palīdzēs Tieslietu ministrijas nozaru politikas departamenta direktora Olga Zēle. Labrīt! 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 Sāksim ar laulībām. Līdz 15. novembrim, kas jāzina šajā situācijā? Kāds ir gan cilvēku skaits, gan arī procedurāli ierobežojumi, ja cilvēki vēlas stāties laulībā? Jā, vispirms ir jāsaka tas, ka ir stingri ierobežota pulcēšanās, un tas būtu jāievēro arī tiem cilvēkiem, kas vēlas stāties laulībā. Līdz ar to, gan slēdzot laulību pie garīdznieka, gan dzimtsarakstu nodaļā, ir jārēķinās ar to, ka laulības ceremonijas laikā var būt tikai klāt tie cilvēki, kas tieši stājas laulībā, un divi liecinieki. Tas nozīmē, ka arī pēc tam nekādas svinības, ballītes, pat ierobežotā lokā nav atļautas. Tā tas būtu tiešām jāsaprot. Ja mēs runājam par laulībām, tad, protams, to var darīt dzimtsarakstu nodaļā, var darīt baznīcā, vai arī uz baznīcām šāds pats regulējums, arī divi, tie, kas slēdz laulību, divi liecinieki, un tas būtu tas individuālais nosacīti baznīcas apmeklējums? Šajā gadījumā mums būtu jānošķir dievkalpojumā vai baznīcas apmeklējums no laulības slēgšanas, un uz laulības slēgšanu attiecās tie paši nosacījumi, ko es tikko minēju, respektīvi tikai laulājamie un divi liecinieki un garīgais personāls, kas attiecīgo rituālu veids. Bet kas attiecās uz reliģiskās darbības veikšanas vietu darbības laikiem un darbības nosacījumiem, ir tā, ka dievnamī būs vaļā no 6:00 līdz 19:00, un reliģiskās darbības veikšanas vietās garīgais un kalpojošais personāls veiks savu samata pienākumus, proti noturēs visus dievkalpojumus. Savukārt apmeklētāji var atrasties dievnamā, bet tikai individuāli vai savā vienas maisaimniecības ietvaros, kas nozīmē to arī to, ka ļoti jāierobežo cilvēku plūsma, un mēs ļoti aicinātu arī cilvēku saturēties arī no dievnam apmeklējumiem, bet izprotot to nepieciešamību, ministru kabinets ir lēmis, ka 15 kvadrātmetri ir jānodrošina vienam apmeklētājam, un cilvēku skaits dievnamā nevar pārsniegt 20% no atvēlētās kapacitātes. Tas nozīmē stingri ierobežotos apstākļos cilvēki, kuriem ir tāda nepieciešamība, var ieiet dievnamā, var nolikt savu svecīti, uzturoties dievnamā ne ilgāk par 15 minūtēm, un tad gan šis apmeklējums būtu jāpabeidz. Par dzimtsarakstu nodaļām to darbību pakalpojumi arī attālināti, kas ir iespējami, kuri tad ir tie pakalpojumi, kas ir iespējami attālināti? Ja mēs runājam par dzimtsarakstu nodaļām, tad šajā gadījumā es jums gan nevarēšu tā izsmeļoši teikt, kuri tie pakalpojumi uzskaitot viņus, bet droši vien, kad sazinoties ar attiecīgo dzimtsarakstu nodaļu, arī tādu informāciju var iegūt. Labi, vēl viens jautājums ir kristība jautājums. Var notikt īpašos neatliekamos gadījumos vai varat mazliet arī plašāk definēt šo iespēju? Jā, zinot to, ka neatkarīgi no tā, ka pulcēšanās ierobežojumi ir ieviesti pietiekoši stingri, un ir dzīvē arī situācijas, kuras nevar tikt atliktas, un tas attiecināms arī uz bērēm un uz kristībām neatliekamajos gadījumos, tad šajā gadījumā, ja ir tāda nepieciešamība, garīdznieki var veikt kristību rituālu neatliekamajos gadījumos, klāt esot 10 personām, kas nav vairāk nekā no divām maisaimniecībām. Proti divas maisaimniecības līdz 10 personām var veikt kristību rituālus neatliekamajos gadījumos. Bet atkal man ir jāuzsver, ka šis ir stingri, stingri ierobežots. Bet, ja tas ir stingrs ierobežojums, tad tomēr šī definīcija prasītos nedaudz pēc skaidrojuma no jūsu puses. Kas ir šie neatliekamie gadījumi, kad mēs varam runāt par kristību ceremonijas notikšanas iespēju?
Šie gadījumi, principā, ir tie gadījumi, kad ir kādas, piemēram, veselības indikācijas, un ir jāsaprot to, ka tā robeža ir ļoti trausla. Un tajos gadījumos, kad mums ir svarīgi, vai ticīgiem cilvēkiem ir svarīgi, kad konkrētais cilvēks ir kristīts, ir piederīgs konkrētai reliģiskai organizācijai vai konfesijai, šis rituāls nav atliekams šo 4 nedēļu laikā, tad šis rituāls būtu arī veicams. Jā, un vēl, protams, gribam jautāt, jo, diemžēl, ir lietas, kas ir pēkšņas, sāpīgas, traģiskas. Tas ir cilvēka aiziešanas, arī Covid dara savu. Un bērs ir lieta, kas nav ne prognozējama, ne ieplānojama, nekādā veidā arī neatliekama. Par bērnu ceremonijām, kādi ir šobrīd noteikumi? Bērs var notikt tikai ārtelpās, un bērs var piedalīties līdz 20 personām, bet arī šeit ir ierobežojums uz 2 mājsaimniecībām. 20 personu skaitā nav ieskaitīts personāls, kurš ir tieši un nepastarpināti saistīts ar bēru organizēšanu. Līdz ar to tie apmeklētāji, kas nāk atvadīties no aizgājēja, var būt 20 cilvēki, kas pārstāv 2 mājsaimniecības. Paldies par skaidrojumu šajā rītā. Paldies, Līdzinīgi dienu. Noteikti sazināsimies, ja būs nepieciešams arī citā reize. Paldies par interviju. Olga Zēle no Tieslietu ministrijas nozara politikas.